Tāds nu ir mūsdienu dzīves nesimpātiskais vaigs. Jezga un izpriecas lētas nemanām iet laiks, cepeši krīt no gaisa, no vēlpas un riteņa griežas. Šis laiks ir automātiskas duras, neviens lai tām nepiespiežas. Nekad nav bijis tik viegli iz dzīves vilcienu krist, bet negribas, ātrais logiem atkal var mainīties viss. Tā tomēr nav taupīšanās, bet īstākais apjukums. Mums pašiem nekad nav laika atskatīties uz mums.